Līdz ar jaunā gada sākumu Valsts aizsardzības dienestu turpmāk varēs pildīt ne tikai 11 mēnešu ilgā dienestā Nacionālajos bruņotajos spēkos, bet arī iestājoties un 5 gadus pavadot zemessardzē. Jāteic, ka augstskolu un koledžu studentiem arī ir iespēja mācīties rezerves virsnieku programmā. Un zemessardzē iestājušos iedzīvotāju skaits kopš Krievijas sāktā pilna mēroga iebrukuma Ukrainā ir būtiski palielinājies. Un šorīt plašāk izvaicāsim zemessardzes komandieri Kasparu Pudānu. Labrīt! Jā. Labrīt! Labrīt! Varbūt mēs varētu vispirms precizēt par to iedzīvotāju interesi stāties zemessardzē. Kāda tad tā ir bijusi kopumā aizvadītajā gadā, cik daudz cilvēku ir izrādījuši interesi un arī iestājušies? Jā, ir joprojām lielāka interese nekā varbūt gadus pirms 22. Gada februāra. Tā ir stabilizējusies. Mums pagājušā gadā pieteikumi ir bijis vairāk kā 1300 gandrīz pieteikumu, ko esam apstrādājuši un izvērtējuši un nodevuši vienībām uzņemšanā. Jāsaka gan atklāt, ka pagājušais gads mums vairāk bija tāda kā resursu atjaunošana, personāla sastāva atjaunošana, lai vienlaicīgi mēs arī uzņēmām lielāku skaitu nekā ierasti zemessardzē, bet mēs arī ar vairākiem pārskatījām mūsu turpmēko sadarbību un vairāk mūsu zemessargu kļuva par rezerves karavīriem, jo vienkārši dažādu apsvērumu dēļ pamatā jau pašu vēlēšanās dēļ viņi varbūt nevarēja aktīvi vairs turpināt dienestu zemessardzē un līdz ar to kļūst par zemessardzes rezerves karavīriem. Tad tur tāda aprite tāda noteikti veselīgi. Ienāk jaunie spēki un tad kāds var kļūt par rezerves karavīriem? Nedaudz atjaunošana ar jauniem spēkiem, tiešām tiem, kuriem ir atkal šī vēlme, motivācija, iespēja tiešām laiku pavadīt un sevi sagatavot. Un, bet pašlaik ir virs 10 tūkstošiem, ja? Pareizi es saprotu, zemessardzē. 10 tūkstoši kopumā visā bruņotajos spēkos kopā zemessarga virs 10 tūkstošiem. Tāds stabils skaitlis šobrīd arī izveidojies. Ja mēs par to strateģisko zemessardzes virzību tālāk runājam, jūs, protams, arī kā komandieris noteikti par to varat pastāstīt. Mēs daudz esam dzirdējuši par dažādiem palīdzēšanas darbiem, gan robežsardze iesaistoties atbalsta funkcijās, gan arī varbūt meklējot pazudušus cilvēkus, arī par mācībām esam stāstījuši, bet kā ir ar to vīziju, redzējumu, kas ir jāsasniedz zemessardzē, nu, pēc gada, pēc 5, varbūt tādu strateģiskās attīstības ievirzi jūs varat iezīmēt. Uz ko tad ejam? Pēdējos gados skaidrs, ka mūsu galvenais uzdevums tomēr bija sagatavot zemessardzes, mūsu zemessargus vienības tiešām vairāk pašu svarīgāko, grūtāko uzdevumu veikšanai valsts aizsardzībai. Ja? Paralēli, protams, esot gatavi sniegt atbalstu, bet tieši valsts aizsardzība sagatavoja to, ka katrs teritoriāli savos apgabalos vai arī kur citur nepieciešams nosūtīt, būtu gatavi veikt aizsardzības uzdevumus. Un tas arī būs tālāko gadu mērķis, bet vairāk es skatos to, ka mēs esam daudz ko sasnieguši tieši šie pēdējā gada, lai mēs pilnveidotu savu personālu. Tad, kā teicu, pagājušais gads varbūt vairāk ir mūsu personāla resursu atjaunošana. Daudz cilvēku ar augstu motivāciju zināšanām, tiešām pieredzi savā ikdienas darbā. Un tas, ko es vēlos nākamajos gados, vairāk ir savienot to ar mūsu procedūrām un īstenībā arī jaunajām tehnoloģijām, bruņojumu, ko mēs arī paralēli šobrīd apgūstam un arī nākamajos 5 gados iegūsim. Tā, tas ir tas vīzijas skatījums un galvenais mērķis manā uzdevumā būs apvienot šīs mūsu resursu spējas tiešām kaujas spējīgās vienībās. Un pašreizējā zemessardzes gatavībā, ja mēs vērtējam to, kā ir pašlaik, kas ir pats iepriecinošākais un kas ir arī tas, kas visvairāk trūkst, mēs varam runāt par dažādām lietām, par personālu, par tehniku, jā, šie divi pretpoli. To, ko par savienošanu minējāt, jā. Nu, man liekas, daļai jau tā pieskāros, tas lielākais gandarījums tiešām par visiem pilsoņiem, kas ir iestājušies, bet tas, kur redz lielus panākumus, ja jūs prasiet par pēdējiem 2 gadiem, man liekas, daudz ko mēs esam paveikuši ne tikai savspēju celšanā, veidošanā, attīstīšanā, bet tiešām arī visas kopējās valsts izpratnē par savu lomu valsts aizsardzībā. Tātad tas, ko mēs esam veikuši, izglītojuši seminārus, apmācības, sadarbības vingrinājumus un tiešām integrētas pieejas attīstība kopā ar pašvaldībām, ar iekšlietu ministrijas struktūru vienībām, man liekas, ir liels sasniegums, ko esam vienot sapratuši, un ne tikai sapratnē, bet arī izpildījumā. Un otrs, protams, arī strauji modernizējamies, paliekam arī kaujas spējīgāki arī no tehnoloģiskā viedokļa, un
Turpmākajos gados arī skatos uz jaunu šī gada vienu kā uzdevumiem tiešām arī kļūt ne tikai varbūt modernākiem tehnoloģijās bruņojumā, bet arī mūsu komunikācijā, mūsu izskatā tiešām iet un attīstīties kopā ar laiku. Par iespēju īstenot valsts aizsardzības dienas zemesardzē, tas ir faktiski nu, šo dienu vai šī mēneša jaunums jautājums, kas ir tiešām aktualizēts ar šī gada iestāšanos 5 gadu dienas zemesardzē. Kā tas īsti izpaustos? Kā iespēja izvēlēties to? Tas ir nedēļas nogalis, tas ir regulāras iesaistas mācībās. Kas ir tie kriteriji? Nu, ne jau cilvēks pazūdus 5 gadiem 11 mēnešu vietā. Ja? No, tāpēc šī arī ir kā otra alternatīva opcija 11 mēnešu dienestam. Un tas tiešām ir jauns uzdevums, kas zemesardzē šogad būs uzņemt. Jāsaka, gan arī 11 mēnešu karavīrs tiks uzņemti jau nākamajā mēnesī, vai šajā mēnesī patiesībā tiks uzņemti mūsu profesionālā dienesta vienībā. Bet arī zemesardzes bataljonos brīvprātīgi pieteikušos kandidātu 5 gadu dienestam. Tā opcija ir tas, ka tiešām cilvēki, kas to izvēlās, viņiem tiks dota iespēja šajos 5 gados izpildīt valsts aizsardzības dienas noteiktos periodos. Tas minimums, kas tiek prasīts, ir šīs 28 dienas gadā. Tas nebūs tikai nedēļas nogales, to gan es nevaru apsolīt. Tas būs, protams, atkarīgs no vienībām. Tas būs iespēja dienēt teritoriālā vienībā. Nebūs gluži pilnīgi jebkurā iespējams, ka es izvēlos tur, jo tas būs atkarīgs no cilvēku ieinteresētības. Ja savācās attiecīgi grupa, lai mēs varam organizēt arī kolektīvu apmācību, tad arī tuvākā, protams, teritoriālā vienība tiek piedāvāta. Un tad attiecīgi šīs vienības komandieris, bataljona komandieris būs tas, kas sastādīs kalendāro plānu. Bet tās būs gan nedēļas nogales, gan, domāju, arī tādi kā nedēļas bloki, apmācība un 5 gadu laikā, principā, iziet to, ko mēs vēlamies arī no katra karavīra un zemessarga, iegūt pamata apmācību, pēc tam var specializēties dažādās jomās, kas viņš grib būt, un īstenībā tālāk jau uzturēt savu kaujas gatavību kolektīvā apmācībā vienībā. Ar mērķi, protams, neapstāties pēc 5 gadiem, bet atrast savu aicinājumu iespējams arī palikt zemesardzē un turpināt savu uzdevumu vai lomu valsts aizsardzībā. Un par ieinteresētību šādā apmācības veidā vai jau esat kaut kā sajutuši, cik liela ir ieinteresēto uzmanības izrādīšana? Jāsaka atklāt, ka mūsu uzsvars bija tieši pagājušajā gadā visā komunikācijā aicinājumos brīvprātīgi iestājušies valsts aizsardzības dienā. Uzsvars tomēr bija uz 11 mēnešu tāda pilna laika dienas, bet šobrīd pagaidām interese ir neliela, tikai līdz 20 cilvēkiem, kas to ir izteikuši interesi, tāpēc mēs viņus pagaidām organizējam divās apakšvienībās, lai šo brīvprātīgais atvainojos precizēšu varēšu nokļūt šajā opcijā. Šī opcija ir tikai brīvprātīga. Zemesardze tomēr ir tās brīvprātīgās vienības un tas tomēr pareizāk iet kopā ar zemesardzes tiešām teritoriālām brīvprātīgām. Tāpēc tie, kas pagājušajā gadā bija iespēja pieteikties to šo opciju, bija līdz 20 personām pilsoņiem pieteikušies, tos mēs arī apmācīsim. Mūsu kapacitāte bija daudz lielāka. Mēs Cik liela? Mēs bijām gatavojušies uzņemt līdz pat 200. Ja, tam mēs esam un tādu gatavību pagaidām arī uzturēsim. Mums pat ir uzdevums pēc pāris gadiem arī to pieaudzēt līdz pat 600, ja tāda būs vajadzība. Bet tieši tā, mēs tagad skatīsimies, kāda būs pilsoņa interese un šo opciju iespējams adaptēsim, pielāgosim tam, kāda būs interese. Varbūt tā būs speciālistiem tikai paredzēta vai arī tomēr tas kaut kā mainīsies. Protams, mēs nevaram runāt arī nerunāt par kardarbību Ukrainā, vēlamies arī jūsu ekspertīzi tur uzklausīt. Nu, tieši pēc Ziemassvētkiem bija visai plaša masīva uzbrukuma no Krievijas puses, kā tika raksturots un izskanējis, ka tiešām masīvāk apšaude teju visu arsenālu izmantojot, kas vien var, ko vien var palaist vai izšaut. Pēc tam arī bija šis trieciens Belgorodai, kur arī izskanēja dažādas versijas, protams, no abām pusēm karojošajām, pa ko ir vērsts bija šis trieciens, pēc tam atkal atbildes triecieni. Kā jūs vispār vērtējat šo masīvo kampaņu no Krievijas puses, ar ko tas jūsuprāt bija saistāms, vai tā ir tāda spēka demonstrācija, tad terora turpināšanās augstā sezona tomēr arī joprojām ilgst vai kādi pavērsieni stratēģiski kaut ko vēloties konkrētu iekarot vai Jāatzīst, es un man liekas arī runājot ar ukraiņu kolēģiem kaut kur, tas tik gaidīts jau no rudens. Un mēs redzam, nebija tik aktīvas bombardēšanas iepriekšējos mēnešos. Un skaidrs, ka Ukrainas puse arī tam gatavojās, ka līdzīgi kā iepriekšējā ziemā šāds terors pret infrastruktūru, pret energoapgādes infrastruktūru notiks.
Un, man liekas, tas arī notika, bet šoreiz gan tāda piegarša tam, tiem uzbrukumiem ir, tad tas bija neīsti līdz galam pārdomāti un efektīvi. Vismaz rezultātus mēs tādus neredzam. Un man tomēr sajūta, ka tas bija sasteigts atbildes trieciens par tiem zaudējumiem, ko viņi pēdējās gada nogales dienās cieta gan flotē, viņu amfibija vai kuģis, ja, kas tika noslīcināts, gan citi uzbrukumi, kur tomēr Ukraina bija atkal varbūt sekmīga. Un tāpēc mēs redzam varbūt šie uzbrukumi, kas pagaidām gan neliecina par to, ka viņi būtu līdzīgi kā iepriekš vērsti uz kritiskās infrastruktūras objektiem, bet tiešām vairāk radītu atkal teroru pret iedzīvotājiem, kāds tas bijis gandrīz no pirmajām kara nedēļām. Jā, laiks bija pagājis, atkal bija, man liekas, savākuši diezgan apjomīgu skaitu ar saviem raķetēm un bezpilota lidaparātiem. Es neparedzu, ka tik bieži to viņi varēs atkārtot. Jā, tas tomēr prasīja kaut kādu laiku. Un tās kļūdas daudzās iespējams, protams, viņam jārēķinās arī to, ka vairs nav debesis tik brīvas un pretgaisa aizsardzība Ukrainas pusē arī tomēr ir efektīva. Un viņiem jāmeklē meklē veidus arī, kā iespējams izvairīties no viņiem un sasniegt savus mērķus. Par to, ko var un ko nevar paredzēt, jūsuprāt, kāds tad šis gads vai nu, šobrīd arī aktuālāk šī ziema iegrozīsies, ir gaidāmas aizvien smagākas gaisa apšaudes vai varbūt tieši pretēji Krievija mēģinās pavilkt garumā, tā teikt, kas varētu spēlēt arī nu, viņiem varbūt par labu? Es jau teicu, man liekas, smagākas viņas var būt masīvākas, bet netik regulāras, netik biežas, jo tie resursi tiek izskatās uzkrāti uz kaut kādu periodu. Redzam, ka viņiem, protams, ir būtiski arī zīmīgas dienas un apstākļi kaut kādi, kas var radīt šo laiku. Tie nebūs patstāvīgi mēģinās ietekmēt, protams, joprojām, man liekas, vienīgais veids, kā viņi mēģina. Saprotot, ka tiešām frontes līnijā, par kuru mēs daudz mazāk pat šobrīd nerunājam, bet runājam par to, kas notiek dziļumā. Nu, tāpēc, man liekas, tas ir tas, kā viņi mēģina gan Krievijas Ukrainas iedzīvotājus ietekmēt, gan, protams, arī rietumus parādot, ka nu, viņi spējīgi darboties tiešām ilgstoši un pārliecināt, ka varbūt pūliņi vērstie uz Ukrainas atbalstu nav vērti, bet pagaidām tas viņiem neizdodas. Pašas Ukrainas atbildi mūsu sarunu noslēdzot, kāds tas varētu būt nu, šīs trieciens Belgorodai, ko es pieminēju, vai šāda zobs pret zobu taktika, vai tomēr arī pārdomāta, plānota, kā Zelenskis jaungada uzrunā sacīja, nu, ka tas ieroču spēks, pašmājās ražotu ieroču spēks vēl tikai tikšot parādīts pa īstam. Vai arī mēs redzam, protams, ka kādu laiku iepriekš Ukraina bija spiesta atzīt un iet uz to, ka viņiem nepieciešams arī personāla resursi, cilvēku mobilizācija, ko viņi darīs, bet tas neliecina par to, ka viņi ies, kā jūs minējāt, zobs pret zobu, tādu simetrisku risinājumu, masa pret masu. Ukrainai joprojām jācīnās ar Krievijas pārākumu, kas pagaidām vienīgais jau iestiegot karā ir šis masa, gan personāla, gan varbūt bruņojuma masa. Un es domāju, viņi turpinās izmantot to, ko viņi prasmīgi arī spēj izdarbot, izmantot, kā viņi pret to cīnās un cīnīties dziļumā. Pārapgādi liekt neļaut viņiem pulcēties, akumulēt šo masu kaut kādās vietās un radīt vienkārši piespiest viņus decentralizēties un nespēt ar masveidīgiem uzbrukumiem kaut kādus pārāumus taisīt. Es ar cerībām, protams, skatos ar iespēju to, ko mums radīs Ukraina arī gaisa cīņās tuvākajā laikā. Mēs redzam paziņojumus par viņu pilotu sagatavošanas līmeni. Tas noteikti varētu dot kādu pavērsienu kādā frontes sektorā, vismaz atkal jau sarežģīt agresoram savu mērķu sasniegšanu. Mm. Nu, noslēgumā varbūt jums arī kāds vēlējums gan mūsu valsts brīvībai, iedzīvotāju drošībai, gan mums Latvijas iedzīvotājiem, gan arī kolēģiem. Tomēr jaunā gada var teikt, te pat vēl jūtīs esam, ja, dažas dienas pirms vai dažas pēc tas vēl neko nemainās kā par šo gadu. Vai arī mums, varbūt, bruņoto spēko zemesardze neatkarīgi ir jaunais gads, ir janvāris vai decembris. Mums vienmēr, protams, galvenais mērķis uzdevums vienmēr rūpēties par valsts drošību. Bet, protams, iedzīvotājiem jums visiem es novēlu laimīgu, bet vienlaicīgi arī drošu, tiešām drošu mūsu gadu, bet atgādinot to, ka šī drošība ir mūsu pašu rokās, mūsu pašu darbos. Tas, kā mēs proti to attieksimies, cik nopietni mēs izvērtēsim gan savu individuālo
atbildību un iespējas un lomu, ko varam darīt, gan to, kā mēs to kopīgi spēsim nodrošināt. To es visiem arī novēlu nezaudēt pārliecību par mūsu spējām, par to, ko mēs kā valsts, kā Latvija, visi kopā spējam izdarīt. Paldies. Zemesardzes komandieris, brigādes ģenerālis Kaspars Pudovans. Paldies. Paldies par sarunu. Paldies jums.